Ko liksim uz kārā zoba? Digitālo brokastu. Saldais ēdiens. Labrīt, klausītāji! Sveicam jūs atpakaļ pie digitālo brokastu galda. Mobīlie telefoni ar katru gadu kļūst arvien jaudīgāki un tehnoloģiski advancētāki, un reizēm pat šķiet, ka daži no parametriem jau kļūst aizdomīgi iespaidīgi. Nu, piemēram, simkārtīgi pietavinājuma iespēja attēlu uzņemšanai vai arī 100 megapikseļu kamera. Lai vai kā, pavisam nesen vairāk no lielajiem mobīlo telefonu ražotājiem ir izlaiduši jaunus vietāluņu modeļus, kuri atkal cenšas pārsteigt mūs ar to sniegtajām iespējām. Kas ir jaunākās tehnoloģijas un galvenās tendences mobīlo telefonu piedāvājumā, vaicāsim mūsu šīs dienas raidījuma viesiem. Lauris Āboliņš, tehnoloģija apskatnieks, YouTube kanāla Consumers vadītājs. Labrīt! Labrīt, labrīt, puiši! Un, protams, Kristaps Skutels, tehnoloģija bloga Kursors LV izveidotājs un galvenais redaktors. Sveiks, Kristap! Labrīt, Kristap! Sveicināti. Prieks jūs atkal redzēt pie digitālo brokastu galda. Parunāsim šodien par vietāruņiem. Manuprāt, tēma, kas interesē visus, jo man šeit, ka mūsdienās mēs vietāruņus mainām jau tik bieži kā uzvalkus, kā zeķis, laikam gan nē, bet varbūt kā uzvalkus. Katrā ziņā nedaudz tāds iešūpojošs jautājums jums abiem. Kas ir jūsu šī gada lielākais pārsteigums un lielākā vilšanās līdz šim? Gan jau, ka gads vēl nav beidzies, bet nu gan jau, ka ir kaut kas, kas jums ir iekritis acīs. Jā, bet, nu, Vietāruņu pasaulē. Vietāruņu pasaulē konkrēti. Sāksim ar Kristapu. Kristap, lūdzu. Nu, ja godīgi, tad baigi nekas man nepārsteidz. Tādā ziņā, ka tie... pārsteigt, vai ne? Tur jau tā lieta. Es drīzāk man vairāk patīk skatīties tādām tendencēm lielākām. Skaidrs, ka viena no tādām izteiktām tendencēm, par kurām noteikti tālāk mēs runāsim, šie salokāmie telefoni. Tas man ir interesanti vērot, kā... notiek attīstība šajā virzienā, tāpēc ļoti svarīgi ir tas, ko Samsung dara, kā viens no lielākajiem tehnoloģiju ražotājiem pasaulēm. Ja to dara Samsung, tātad tas ir big deal, jeb liels notikums. No tādiem vilšanās nu, īsti jau nav. Nu, ja telefoni savā starpā, tie, kas nelokās, ir diezgan līdzīgi. Un tie LG aizgāja. LG aizgāja. Tas bija sagaidāmi, tas bija sagaidāmi. Tagad kaut kāds Sony aizies pēc kaut kāda laika, jo nu, tas biznes ir ļoti nežēlīgs. Tur nav vietas tik daudziem maziem ražotājiem, diemžēl. Lauri, kā ar tevi? Man tieši tāpat, kā Kristapam šogad nebija īsti neviena tāda pārsteiguma, jo vairāk un mazāk visi iznākušie modeļi bija atsvaidzinātas versijas jau visam tam, ko mēs redzējām pagājušajā gadā. Ja nu vienīgi tiešām kaut kas ir jāaizsēt, es biju īstenībā patīkami pārsteigts par ļoti tādu zem radara nonākušu modeli, kas bija Asus Zenfone 8, kas ļoti mazā kompaktā korpusā un plānā spēja ielikt pietiekami jaudīgu bateriju, kas nelika tev lādēt telefonu uzreiz pa dienas vidu un vakarā. Un no vilšanām, nu, relatīvi, nu, ja tā var teikt, vilšanās man bija tas, kas atklājās par OnePlus 9 Pro sistēmas jeb programmatūras hakiem attiecībā uz veiktspējām, nu, ka man šita, ka, nu jā, tie laiki jau ir pagājuši, vai vispār nav vēl pienākuši, kad vajadzētu tā mēģināt uzspodrināt savas pogas mundierī, bet jā, nu, tā bija tāda vilšanās, bet visādi citādi, jā, nu, tas tāds pats gads, kāds bija faktiski pagājušais, tikai ar kaut kādiem atsvaidzinājumiem. Varbūt tev uzreiz papildus jautājums tev, Lauri, vai, nu, piemēram, šis tevs minētais incidents ar nedaudz uzspodrinātiem rādītājiem, vai šis ir rezultāts tam, ka mēs esam sasnieguši kaut kādu fizisku, nu, vismaz pašreiz tehnoloģiju griestus, kur nevar, nu, pārsist, un tad jāmēģina ar citiem veidiem, ar mākslīgo intelektu, ar programmatūru, kas varbūt ir tas iemesls, kāpēc, nu, ir šādi gadījumi un kāpēc mēs neredzam vēl labākus, nu, tos dzelžus, kas ir iekšā. Jebkurai tehnoloģijai ir jāpienāk brīdi, līdz ar to nu, nevarētu apgalvot, ka ir tehnoloģiski sasniegts kaut kādu robežu. Drīzāk piestāktos Kristapa minētājiem, ka bizness ir nežēlīgs. Un lai tajā izsistos, nu, ražotāji mēģina dažādus trikus, 108 megapikseļus, 100 reiz zoomu, nenormālu veiktspēju, superīgāko dizainu, nu, 120 vatu uzlādi, ja nu viss kaut ko mēģina tikai tā, lai sevi kaut kā diferencētu, bet vairāk vai mazāk tie komponenšu ražotāji jau ir uz vienas rokas pirkstiem saskaitāmi, un ja tie ir kaut ko devuši tirgumu, tad pa lielam visi, kā saka, ierasti aizdomās turami arī to lietos.
Kristap, tu pieminēji salokāmos vietāruņus, tad arī nedaudz papratināsim tev par to. Salokām vietāruņi turpina, kā saka, mūsu prātus interesēt un ieinteresēt. Esam redzējuši gan veiksmīgākus, gan mazāk veiksmīgākus mēģinājumus, gan no Samsung, gan no Huawei, gan arī no jau aizgāja LG. Un savā ziņā arī Microsofts mēģina kaut ko locīt, varbūt, ka neviena ekrāna, bet tomēr ekrāna, jā, bet kopumā vai ne. Un Apple esot pat iesnieguši patentu priekš saviem vietāruņiem, vai tāda mazāk, viņi ir tomēr stipri mazāk izturīgi, tā ekrāna virsma ir tā vērta, lai ekrāns būtu salokāms, un vai tie salokāmie nogalinās tos parastos? Es gribētu šo jautājumu pagriezt mazliet citādāk, tātad kāda tad ir tā lielā jēga un ieguvums patērētājiem no salokāmajām tehnoloģijām? Un jāsaka, ka jau Samsunga trešajā paudze es īsti tādu lielu jēgu neredzu. Jā, ir interesanti sīkumi, ka tu, piemēram, talocīji telefonu, tā kā tev bez statīva var nolikt, un tad tev rādās skatu meklētājs tie augšajā daļā. Tas ir foršs sīkumiņš, bet vai tāpēc ir jāmaksā, vairāk par 1000 eiro par šo mazo fīčiņu? Tāpēc es teiktu tā, ka notiek šobrīd joprojām meklējumi šajās te fīčās jeb funkcijās, tas ir viens virziens, kas ir svarīgs, un otra lieta notiek eksperimenti un mēģinājumi izveidot tādu tehnisko risinājumu, tādus displejus, kas neizjuks pēc 100-200 tūkstošiem locījumu vai pat vēl mazāk, kā mēs jau redzam praktiski ar pagājušā gadā mazo flipu. Tātad tie ir eksperimenti, un šie ir eksperimenti, uz reāliem cilvēkiem, uz reāliem patērētājiem, tādā viegli kontrolētā veidā. Tātad, jebkurā tehnoloģija attīstības gadījumā ir jābūt šādiem izmēģinājumiem, un, protams, ka šie early adopters, jeb izmēģināt gribētāji, ir tie, kas eksperimentē, un viņi arī visdrīzāk kaut kādā mērā arī palīdz saprast ražotājiem, a kāds ir pieprasījums, ko vēl varētu tajā salokāmajā tehnoloģijā iekļaut, lai viņa būtu jēga kaut kāda. Vai nomainīs laika gaitā, to mēs redzēsim, pārāk arī spriest. Pagaidām mēs vēl neesam redzējuši tādu reāli vajadzību, nepieciešamību pēc šīm te lietām, jo mēs varam visu izdarīt ar esošajiem telefoniem un vēl vairāk. Jā, Kristaps pieminēja šos tehniskos aspektus. Laura, kā ir ar tām lietotnēm? Jo, man liekas, tās ir vēl viens klupšanas akmens salokāmajiem telefoniem, ka tās lietotnes jau nemaz tā nepielāgojas tiem tā salocīšanai. Un bieži vien turpat veidojas tieši nepatikšanas, nevis patikšanas no tā visu. Tā jau īstenībā ir, man pašam bija, tad, kad tikko iznāca Z Flips trešais, es to biju paņēmis uz apskatu, bija pāris mūsu lokālās aplikācijas, kuras atverot, ka vienkārši nevērās vaļā. Kā saka, sabruka vai nokrašoja, kā mēs mēdzam teikt, tehnoloģiju cilvēki. Un tas bija tādas diezgan kritiskas ikdienas programmas. Manā gadījumā tā bija Luminor bankas aplikācija, Smart ID negribēja tur iet, un tas ir kaut kas, ko aplikāciju vispār ražošana, ja tā var teikt, arī ir pilnīgi cita niša, kur tev ir jāmēģina skriet pakaļ visam, kas tiek izlaists. Un ja mēs atceramies to pilnīgi veco patiesību, ka gadā iznāk aptuveni 1500 Android telefoni un tikai 4 iPhone telefoni, ja, bet priekš tiem visiem Android telefoniem izstrādātājiem pielāgot aplikācijas, tas ir ļoti daudz prasīts. Un galva beigās, papildinot nedaudz, ko Kristaps teica, arī vienā no saviem apskatiem minēja, ka atlokāmajam telefonam ir jābūt patērētāja izvēlei, nevis iemeslam, piemēram, pacelt cenu telefonam. Par tām lietotnēm, piemēram, bet nav tā, ka viss ir slikti un mums ir jāmirst tagad un tūlīt. Piemēram, ja mēs kaut kādā teiksim, lietojam to te Samsung Galaxy Fold, to lielo atveramo, un atveram to pašu YouTube. Tad es domāju, ka mēs būsim ļoti iepriecināti par to, kā izkārtojas YouTube video, komentāri un šie elementi atvērtā statusā. Tātad, ja iegulda darbu un pielāgo lietotnī šim te jaunajam formfaktoram, tad ir jēga, tad ir forši, bet tam ir nepieciešams ārprātīgs laiks, ārprātīgs, teiksim, ieguldījums resursu. Mēs LSM Instagram kontā prasījām sekotājiem tādu jautājumu, cik bieži tu pērc jaunu vietāru, un kā es skatos rezultātos, tad mēs prasījām vai biežākā reizi divos gados vai retākā reizi divos gados, un šeit Rihard vairums 91% vismaz no sekotājiem, protams, ne jau reprezentīva aptauja, bet sekotāja aptauja, un izskatās, ka cilvēki retākā reizi divos gados maina vietāru, un šeit noteikti lielu lomu spēlē jau Laura pieminē
minētais cenas faktors. Nu, varbūt, ja, Krista, pavaicāsim tev, tu noteikti esi redzējis dažādus modeļus un seko līdzi arī tām cenu izmaiņām. Cik tavuprāt šobrīd ir pamatots, nu es teikšu, tas cenu kāpums, vismaz no manas subjektīvā skatu punkta, tie cipari aug un aug ar katru modeli, ar katru atmiņas apjomu, vai tas ir kaut kāds marketinga triks, vai te tiešām nu, tām cenām ir kaut kāds pamats apakšā? Zin kā ir, es arī tagad skatījos, teiksim, reāli uz datiem cenu, un kopumā bija viens kāpums tāds izteikts pirms dažiem gadiem, bet tagad, teiksim, ja mēs, piemēram, paraugāmies uz iPhone'iem, tad nav tā, ka visi ar katru gadu jaunieki iPhone paliek tikai dārgāki. Viņi pat turās vienā līmenī vai atsevišķos, teiksim, atmiņas versijās bišķiņ lētāki paliek. Tāpēc es teiktu, ka tas līdz 1000 tika eiro, Un tur tad tur levitē. Ja tu gribi lielās atmiņas versijas, protams, būs dārgāk, bet ap 1000 var nopirkt, nu, teiksim, samērīgas atmiņas versiju Android pasaulē. Atkal flagmaņu gadījumā līdzīgi, 1000 un uz augšu, bet Android burvība ir tāda, ka tu vari iegādāties, kā jau Lauris minēja, tur 100 modeļus līdz 1000 tiem eiro. Mm-hmm. Kopumā tas, ko tu vari dabūt par noteikti naudas daudzumu, nezinu, 200, 300, 500, 700 eiro, ar katru gadu tu tehnoloģiju ziņā vairāk dabū. Tehnoloģijas kopumā paliek ieejamākas, tāpēc nav tā, ka viss ar katru gadu paliek tikai dārgāk. Mm-hmm. Un tad ir atsevišķi izlacēji, kā piemēram šie salokāmie telefoni, bet es drīzāk viņus joprojām uzsvaru kā tādus izņēmumus tieši early adopteriem, cilvēkiem, kas ir gatavi vai nu stila vai jaunu tehnoloģiju dēļ ieguldīt vairāk, divreiz vairāk, pusotreiz vairāk. Tāpēc kopumā tas laikas diezgan normāli, ņemot vairāk, protams, arī šo te nu, pusvadītāju, jeb čipu pieprasījumu paaugstināšanos un pieejamības samazināšanos. Tas gan var ietekmēt atsevišķas mm-hmm. tehnoloģijas, mašīnas galu galā nevar salikt kopā, jo pietrūkst čipu. Jā, nu, Kristaps pieminēja tos populāros modeļus, kur varbūt tiešām tie flagmaņi ir arī tie dārgie, bet es tad Laurim gribēju vaicāt, nu, Kāpēc ir tā, ka Latvijas tirgus ir piesātināts ar tiem pāris izteiktajiem zīmoliem? Nu, pats pieminēja, cik tur tie simti Android katru gadu iznāk, un noteikti tur ir daudz arī ļoti labi par draudzīgām cenām, bet kaut kā cilvēki neizvēlas šos te pie mums Latvijā, vismaz tāda ir sajūta. Vai arī izplatītāji neizvēlas, jā, varbūt tas ir jautājums. Neizvēlas, un, jā. Es tieši Arta komentāri bija tas, ar ko es gribēju sākt savu atbildi, bet tad jau Artis mazliet var pabeigt. Jā, tu nevari nopirkt to, ko tev nepiedāvā. Bet lai tev kaut ko piedāvātu, tad piegādātājiem ir jāiet ar šiem lielajiem zīmoliem, ir jārunā un jāpārliecina, kāpēc, lai viņi sadarbotos un piedāvātu šos tāruņu šajā tirgu un Baltijas tirgus kopumā uz lielo telefonu ražotāju fona ir tāds pietiekami neinteresants. Un atkal, tai visā pusotra tūkstoša spektrā ir daudz un dažādi telefoni, kas ir precīzi paredzēti vienkāram konkrētam tirgum, piemēram, Indijai, jo viņiem ir savas kaut kādas lietošanas īpatnības un attiecīgi tie modeļi ir pielāgoti tam. Tā ka, nu, pie mums arī kopš ir palikuši divi izteikti spēlētāji, visi pārējie par trešo vietu cīnās plēšās ar dažādiem modeļiem un dažādiem risinājumiem. Tā ka, nu, tur vēl kā saka, ir mežonīgie rietumi, manuprāt, lai pastītos, kas tad nostabilizēsies trešajā vietā. Es jau redzu, ka Kristaps grib kaut ko pieminēt jau viņam. Jā, man ir mazliet piezīmīta, tātad, nu, papildinājums patiesībā. Pareizi tas, ko Lauris arī minēja, kad, nu, mums ir maziņš tirdziņš, tādējādi arī lielajiem ražotājiem vai jebkādiem ražotājiem, nu, viņš divreiz padomās, vai šeit vajag ieguldīties. Kontekstam vēl informācija. Tātad Latvijā ļoti daudz mobila telefonu tiek iegādāti pie mobila sakaru operatoriem, nevis atsevišķi retail virzienā, jo mazumtirdzniecībā. Un sadarbība ar mobila sakaru operatoriem ražotājiem notiek tā, ka ražotājs maksā noteiktu naudu par marketinga aktivitātēm, un marketinga aktivitātes ir tās, kas patērētāju iepazīstina ar vienu no 43 šobrīd pieejamiem Samsung modeļiem, piemēram, ja, un palīdz, nu, ko tad pirkt, jo šīs te telefonu sakaro, teiksim, operatoru kampaņas, taču ir tās, kas lielā daļā cilvēku vispār parāda, ka, ir šādi tur Galaxy A kaut kuriem modeļi, ir foldi parādījušies, un ja lielam ražotājam šis tirgs netiek, nešķiet pietiekami saistošs, lai viņš ieguldītos tādās marketinga aktivitātēs, tad neviens nezina par šiem telefoniem, un tā daļa, kas
varētu teiksim, teikt, ok, bet internetā taču mēs varam izlasīt par šādiem un tādiem, bet tā daļa nav tik liela. Un tie, kas var izlasīt, tie pasūtīs vienkārši no ārzemēm tos telefonus. Jā, un tas nozīmē, ka mēs varam aicināt klausītājus tikai meklēt arī citas iespējas, jo kāds, kas interesanti, kad mēs tiem pašiem LSM Instagram sekotājiem vaicājām, kas iegādotojas vietālu un tev ir svarīgāks, 85% teica funkcionalitāte, pretēji 15%, kur teica zīmols. Tas nozīmē, ka patiesībā jau, ja cilvēki būtu meklētu plašāk, tad iespējams, ka viņi bieži vien izvēlētos ne tos populārākos zīmols, bet varbūt izvēlētos to, kuram ir labāka funkcionalitāte. Te gan vēl ir jāpiezīmē, ka tas, ko varbūt nenokomentēja cilvēki, bet visdrīzāk viņi gribētu arī, lai problēmu gadījumā viņiem ir pieejams atbalsts. Un to var nodrošināt pa lielam tie zīmoli, kas šeit ir oficiāli pārstāvēti ar servisu centriem un tādām lietām, jo nu diez vai mēs gribēsim uz Ķīnu vai kur nu tur teiksim ražotos telefonus atpakaļ sūtīt, ja kaut kas mums pēkšņi ir saplīsis vai sabojājies. Tāpēc ir liela nozīme tam, ka ierīce tiek oficiāli atbalstīta, ka viņi reāli arī darbojas šajos tīklos un sadarbojas ar kaut kādām lokālajām lietām galu galā. Nevis kā Apple ir, kas nenotulko latviešu valodā saskaram telefoniem. Vārds vietā. Parunāsim par vienu no funkcionalitātēm. Pāris tādam šie tādi pamata pīlāri ir, kas cilvēkus bieži vien interesē, par ko prasa, un viens no tiem noteikti ir kamera. Nu, esam redzējuši platās, ultraplatās, telefoto, telemakro, makro, dažādi veidi, iespējams, varbūt ne tik daudz fiziskiem, bet jau programmatūru papildinājumiem, kas visādos veidos to bildi uzlabo. No, Lauri, no tava skatu punkta, atgriežoties varbūt nedaudz pie tās arī fiziskās daļas pie dzelžiem, vai šobrīd ir kaut kādi kameras griesti, un tāpēc ir nu, dažādi šie te brandu nosaukumi, kā tik vien var nosaukt, lai tā kamera, kas varbūt ir tas pats vēzītis, lai tikai tas šķistu interesantāks. Kāds tavs viedoklis par kamerām? Pirms parādījās tie izteikti kameras moduļi telefonos, neviens nevarēja vai arī retais iedomājās par to, ka tu kameru var likt nevis taisni, bet pagriezt viņu pa 90 grādiem un tādā veidā iebāst iekšā. Līdz ar to es domāju, ka ir nedaudz tikai jāpagaida, kad gudrie inženieri no austrumiem izdomās kādu veidu, kā vēl iebāst, vai nu dziļāk korpusā vai vēl kaut kā tā, ka tehniski es domāju, ka kā arī jebkuru tehnoloģiju griezti noteikti nav sasniegti, ir telefonu korpus un lietošanas īpatnības ir tās, kas varbūt kaut kādā mērā šobrīd ierobežo. Bet man gribētos teikt, ka viennozīmīgi lētāks risinājums ražotājiem ir izmantot mākslīgo intelektu, lai uzpucētu fotogrāfijas nekā mēģinātu rast fizisku risinājumu, izmainīt kaut ko savos telefonu dizainos. Tā, ka tur atkal tad ir jāstāst, kāda ir katra ražotāja pieeja un ko viņi gribēs nākotnē izdarīt. Red, šeit arī ir dažādi klupšanas akmeņi. Nu, es negribu iet varbūt dziļā sarunās par cilvēku rasēm, bet nu, ir dzirdēts, ka šeit ir mākslīgā intelekta nu, programmatūras nepārāk labi tiek galā ar visu citu, kas ir baltais cilvēks. Nu, šādi novērojumi ir bijuši. Es domāju, ka tas ir tikai pagaidām. Mm-hmm. Un mākslīgais intelekts tādā plašpatēriņa spektrā ir vēl relatīvi nu, jauns autiņos, es pat teiktu, un tur viss iespējas vēl tuvu nav pat līdz tādam līmenim, kā tas būs pēc kaut vai gadiem trijiem. Man savukārt jautājums Kristapam. Gan jau, ka viņš gribēs papilnēt arī par šo, bet man gribās saprast, nu ir tie mums tie ultra telefoni, ja, kur ir tie 100 megapikseļi, un tad mums ir arī flagmaņi, kuriem ir nezinu, 15. Nu, kāda tā starpība ir? Vai ir vērts skatīties tiem skaitļiem, vai absolūti nav jēgas? Tātad šitie galējie skaitļi, protams, ir marketinga triks, jo es domāju, Lauris arī apstiprinās, ka nu, no 100x zūma jeb turinājuma nu, nav baiga liela. Ir interesanti, praktiskas jēgas nav. Bet tas ir veids, kā mēģināt pārdot telefonus tirgu, kur viņi visi ir līdzīgi. Par tām kamerām. Tātad, protams, kad viens ir fiziskais aspekts, ja, kad mēs nevaram iebāst tur lielāku kameru vai sensoru mazā izmēra ierīcītē, tad nāk tā, kā tā saucamās periskopa kameras, ko jau Lauris pieminēja, ir šāds veids, noteikti būs jauni veidi kaut kādā brīdī, kā tās kameras veidos, tāpat arī galu galā tie sensori, uz kurienes tad krīt tā gaisma, tiek pilnveidoti, attīstīti un tas viss notiek. Tomēr, manuprāt, svarīgāka lieta ir tas, jā, ko jau Lauris aizsāka par to programmatūras pusi. Šeit atkal kontekstam es teiktu tā,
Viena lieta ir būvēt dzelžus. Dzelžus var būvēt visi diezgan līdzīgi, bet manuprāt, ar vien lielāka atšķirība starp ražotājiem, tīpaši lielajiem ražotājiem, notiks programmatūras ziņā. Nevelti Apple, Microsoft, tas pats Samsung aktīvi veido paši savus procesorus. Paši veidojot savus procesorus, viņi vistiešākajā veidā ietekmē to, kāda programmatūra, kādas funkcijas var darboties arī kamerās un citās lietās. Tas būs, tātad programmatūra ir un arī būs nākotnē noteicošais, kas tad atšķirs šīs ierīces. Bet rezumējot no patērētāja skatu punkta raugoties, tas, ka mēs tagad varam ar telefonu modernu, kam ir daudz šo te kameru, vienā vietā stāvot uzņemt plašāka skata leņķa bildi, pasatāstīt viņu šaurāka, uzņemt beidzot normālas kvalitātes tumšos apstākļos, jeb slikt apgaismojam apstākļos attēlus. Es domāju, Lauris ir labi pats testējis un redzējis, galu galā Huawei'am šeit ir jādot lielais īkšķis gaisā par to, ka viņi, liekas, vislabāk šos te lietas māks sataisīt. Tā viena lieta. Zooms, mēģinot tos 100x pietuvinājumu sataisīt, viņi rezultātā un procesā sataisa pietiekami lietojumu to zoomu tajā diapazonā, kas mums ir ikdienā nepieciešams. Tāpēc visam ir jēga. Nevajag īpaši ieciklēties uz tiem galējiem marketinga trikiem, bet tas, ka viņi ražotāji skrien tajā virzienā, mums kā patērētājiem ir riktīgi labi. Vēl viens pilārs, uz ko jāskatās, noteikti ir baterija, jo dažādas funkcionalitātes nāk klāt, jaudīgāki ekrāni, spilgtāki, lielāki un tā tālāk, bet tas viss man nu, tikai velk arvien vairāk uz to, ka nu, bez lādētāja praktiski no mājas vairs iziet nevar. Un te, Lauri, nu, jautājums tev, vai mēs reāli piedzīvosim atkal to dienu, kad varēsim normāli uzlādēt vietāldru un pastaigāt viņu apkārt nu, divas, trīs dienas? Nu, es par nedēļu vairs neprasīšu, domāju, tie laiki vairs neatgriezīsies, vai ne? Man šķiet, ka nē, tas vairs nav reāli un mums tādiem veciem bukiem, kas ir trešajām Nokijām ir staigājuši apkārt, ir jāizmirst tie laiki un Xiaomi tiešām arī parādīja, uz ko tad iet tendence, ka, nu, ja tev ir tās 5 minūtes, kur uzvilkt apģērbu, lai iet no mājām, nu, piespraudi tās 5 minūtes ātri palādēji un aizgāji un atlikušo dienas daļu ar savu telefonu izdzīvoja. Protams, cits pilnīgi aspekts ir tas, kā baterijas tehnoloģijas pašas attīstīsies un kā viņas reaģēs uz tiem super ātrajiem uzlādes cikliem un relatīvi to mocīšanu, bet kopumā nē, vairs nebūs tie laiki, lai varētu 2-3 dienas staigāt ar bateriju. Te būs 2-3 minūtes ar uzlādi līdz pilnam telefonam. Tik mums arī laiks ir atlicis šodien sarunē vēl 2 minūtes, tāpēc kungu varbūt tas pēdējais jautājums katram no jums, jo redzēts viskaut kas un noteikti mēs varētu runāt vēl un vēl, bet kas varbūt vēl ir kādas tirgus tendences, kuras jūs gribētu izcelt? Kristaps, sāksim ar tevi. Ja mēs runājam par mobilajām tehnoloģijām, tad skaidrs, ka tuvāko dažu gadu laikā vienkārši 5G attīstīsies. Latvijās gadījumā operatori ik palaikam iepīkst tas, ka tur palaidīs tur X stacijas vēl tur kaut kādas, bet reāli praktiskas jēgas no tā joprojām nav. Tādējādi mums daži gadi vēl jāpagaida, lai vienkārši tīkls tiktu izvērsts, jo tas ir nu, milzīgi kapitāla ieguldījumi nepieciešami. Un lēnītēm šajā gadu gaitā 5G tiks iebūvēts arvien vairāk telefonos, ne tikai flagmaņos, bet arī teiksim, nu, lētākās ierīcēs. Un tātad tie nav tikai vēl ātrākī lejupielādes ātrumi, tie ir vienkārši ātrāka saziņa, mazāki, teiksim, aizturēs kaut kādos procesos lietotnēs, spēlēs galu galā. Tātad 5G noteikti ir viena no tām lietām, kas ir aktuāla un kas tuvākajos gados būs superaktuāla mobilās tehnoloģijās. Lauri, kas tavu aci vēl piesaistīs? Nu jā, arī jau Kristap minētais 5G un mobilās tehnoloģijās. Nu, principā vispār, kā ražotāji mums sāks pamazām piedāvāt to, ka tas mobilais telefons ir tas mūsu centrālais aparāts mūsu digitālajā vidē, gan mājās, gan darbā, un kā tas pamazām ar lietotnēm, dažādām funkcionalitātēm palīdzēs, vai varbūt tieši sarežģīs mūsu ikdienas dzīvi. Kungi, es jums pajautāšu jā, nē jautājumu. Drīkst? Vai nav pienācis laiks mainīt mobilā tālruņa nosaukumu, jo nu, telefona funkcijas 100 punktu vairs no tā, ko cilvēki lieto visvairāk. Varbūt, ka jādomā kāds jauns nosaukums.
Droši vien tas jau vairs sen nav mobilais, tas jau tagad kaut kāds viedais vai kaut kas tāds. Viedrīgs. Viedrīgs, jā. Viedrīgs. Es... To tu nepateiksi tik viegli kā mobilais, vai nemagāk. Mobilais, mobiļņiks, tagad jā, tā viedrīgs. Vesela kultūra izveidās. Exo smadzene varbūt, ne? Exo rīki, exo tērpi, labs ir. Es domāju, par šo tas mēs... Tālāk. Tas būs tālāk. Tālāk, un par to mēs noteikti priecāsimies ar jums parunāt vēl kādu reizi. Jā, ar mums kopā bija divi lieliski eksperti. Tātad Lauris Aboliņš, tehnoloģija apskatnieks, YouTube kanāla Consumers vadītājs un Kristaps Kutels, tehnoloģija bloga Kursors.lv izveidotājs un galvenais redaktors. Paldies jums! Paldies jums, kungi! Paldies, kungi! Visu labu!